Sākotnēji ideja par 30 km/h ātrumu ierobežojumu daļā sabiedrības tika uztverts skeptiski. Tagad viedoklis mainās. Sākumā tā liekas ļoti liels tas tā kā, samazinājums ātrumam, bet nu, tagad jau ir pierasts un tad mēs pa centru jau esam tā arī pārvietojamies. Un... Nu, vienīgais reizēm tu jūti, kad iebrauc kāds turists, kad viņš nepamana, ka ir tā 30 zona un ka tad viņš rullē cauri. Nu, es domāju, ka mierīgāk ir palicis un mēs tomēr tad arī esam kā šoferi uzmanīgāki, uzmanīgākiem jābūt šoferiem un mēs cienam arī tos gan gājējus, gan braucējus, tā kā riteņiem. Jā, vajag tos 30 km, tāpat jau būsim godīgi, kad braucēji brauc, viņi tomēr brauc mazliet ātrāk neprecīzi tos 30 km. Precīzi satiksmes negadījumu skaits Siguldas centrā pirms un pēc 30 km/h zonas izveids nav apkopots, taču kopš 2020. gada māja nav reģistrēts neviens letāls gadījums. Šeit pat tūmā ir redzams krustojums, ko tautā saucām par melno punktu, kur diezgan bieži notika negadījumi. Es nemācēšu pateikt statistiku, bet pēc 30 km/h ieviešanas nav bijis nevienas letāls gadījums. Acīm redzam un empīriski secinājumi par to, ka braukšanas kultūra kontekstā ar braukšanas ātrumu izvēli noteikti ir stabilizējusies, vadītāji brauc mierīgāk. Arī citās pašvaldībās ievies dažādi ātrumu ierobežojumu veidi, taču tā kā Siguldā, kur lielākā daļa centra tiek pārvērsta par ierobežojumu zonu, tāda nav. Arī virkni pašvaldību, kas to dara arī no 20. gadiem, gan Cēsis, gan Jelgava, gan Ventspils. Ļoti daudz pašvaldības izvērtē jautājumu par dzīvojamo zonu, ātrumu, ierobežošanu. Tikmēr daļa Siguldas iedzīvotāju rosina 30 km/h zonas paplašināšanu. Un katru gadu mēs paplašinām šo zonu, jo tie, kas ir izbaudījuši un redzējuši 30 km/h zonu, viņi grib arī tajās teritorijās, kur viņi dzīvo 30 km/h zonu. Pašvaldībās gan norāda, jebkuras būtiskas satiksmes pārmaiņas prasa rūpīgu vērtēšanu, plānošanu un pēc tam arī ieviešanu, jo ir jāpārkārto infrastruktūra. Miks Kuncevičs, Sigurds Eicens, Latvijas televīzija.